Jēkabpils novada pašvaldību 31. martā apmeklēja Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns kopā ar citiem deputātiem no Saeimas frakcijas, apvienotais saraksts Latvijas zaļā partija, Latvijas reģionu apvienība, Liepājas partija. Saeimas priekšsēdētājs uzsver, ka reģionālajās vizītēs ir liederīgāk doties kopā ar kolēģiem nevis vienatnē. Ja atbrauc viens, tad viss ir atkarīgs no tā viena cilvēka, vai viņš to visu informācijas apjomu un to, kas ir izrunāts, vai viņš arī tik precīzi arī nodod atbildīgajām amatpersonām tālāk. Mums ir iekšlietu sektors, mums ir veselības sektors, mums ir izglītības sektors, aizsardzības sektors pārstāvēts vienu vietu un tāpat arī pašvaldību komisija Saeimā un citi. Kas nu, plašāk iepazīstās jau detalizēt saprotot savas atbildības jomas nianses un ir spējīgi pēc tam šo visu aizstāvēt gan Saeimā, gan valdībā, gan koalīcijā jau ar konkrētiem piemēriem un jau ar konkrētu pieredzi. Viens no tikšanās mērķiem bija pārunāt aktuālo situāciju saistībā ar Daugavas aizsargdambja rekonstrukcijas projektu. Notiek sarunas par to, lai Jēkabpils novada pašvaldība pēc iespējas ātrāk dabūtu finansējumu projekta īstenošanai. Šie vairāk kā 12 miljoni jau šobrīd ir ļoti intensīvā, varētu teikt, ceļā uz Jēkabpili, lai dambi nogāzes un hidrobetona saguma izbūvētu lietas ūdens kanalizācijas sistēmas, visas praktiskās lietas, lai principā, pa ko jūs arī prezentācijā minējāt, lai Jēkabpils pilsētas cilvēks pasargātu no kādiem nopietniem riskiem, preventīvu mēs veiktu, ņemot vērā šo dambi stiprības samazinājumu. Tikšanās laikā tika apspriestas arī citas problēmas, piemēram, nepietiekamais finansējums veselības aprūpes nozarei, tostarp arī Jēkabpils reģionālās slimnīcas situācija. Frakcijas pārstāvji atzīst, ka situācija ir ļoti slikta, bet ir panākta vienošanās, ka līdzekļi, kas citās jomās paliks pāri, tiks novirzīti veselības aprūpes nozarei. Es varu pateikt tādu puslabo ziņu, pateicoties apvienotam sarakstam. Valdībā ir iegūti šie 11 miljoni energoefektivitātes, bet energoresursu parādu zēšanai vai trūkumam. Taču ir jāsaprot tas, ka mums šī nauda proporcionāli ir jāsadalas ar visām ārstniecības iestādēm, atbilstoši viņa apmēram un sniegtiem valsts pakalpojumam. Tā kā, protams, tie nebūs nekāda zelta grauda, bet tas būs vismaz niecīgais atbalsts. Ja mēs runājam par budžetu, tad šajā gadā mēs pilnīgi visa nozara cīnāmies par izdzīvošanu. Mums ir jāsaprot to, ka resošo budžetu mēs nevarēsim nosakt gadu līdz beigām. Tas ir fakts, kādam par veselību būs jāmaksā. Veselībā ir nepieciešama 12%, lai mēs spētu kaut cik nodrošināt to apjomu kvalitātē, pieejamībā un efektivitātē, kas ir nepieciešama, lai mēs pilnvērtīgi varētu strādāt. Šobrīd veselības sistēma mokās, ja tā var izteikties. Mums neizdevās šī konkrētā budžeta pieņemšanas laikā šo te daļu atgūt, bet vismaz mēs ļoti nu, tādu intensīvu un smagu sarunu rezultātā nonācām pie vienošanās, kas ir faktiski fiksēta, ka pieaugumi, tātad pārpalikumi no attiecīgi citām budžeta pozīcijām, kuri ienāks, un tāda tradicionāli rodas, gada gaitā tāda prioritāra tie būtu novirzām veselībai. Tā ir tā vienošanās, kas šobrīd ir. Tāpat Saeimas frakcijas apvienotais saraksts pārstāvji pārunāja citu nozaru aktualitātes, kā arī apskatīja valsts policijas iecirkni Jēkabpilī, Daugavas aizsargdambi un citus objektus. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.